Beigas, kāpēc tas maziņš tas piespriesots? Man bija savi argumenti. Toreiz jūs arī ļoti labi pateicat, ka bija ļoti daudz teoriju, ļoti daudz stāstu par dažiem pat Amerikas mējas, ka es kaut kur ieguvu iekšā un nofilmēju. Nu, respektīvi, baumas bija ļoti daudz un dažādas. Man bija savi argumenti, prokuratūrai bija savi argumenti, un mums bija. Tas tiesu process, protams, nav tāds, kā pie mums. Man beigas pajautāja, nu, ko tu vēlies. Es pateicu, es gribu mājas. Viņa pateica, nu, davai darām tā, atzini šajā un brauc mājas. Nu, tā arī notika. Esmu atzinies, ka esmu kaut ko uzlabojis. Respektīvi, atbraucu mājās. Bet Tā vai bija tāda uzlabojāt? win-win Jā, situācija. bet vai uzlabojāt? Šobrīd, man liekas, vispareizākais pieturēties tieši pie šīs teorijas. Jā. Jo es esmu devis savu vārdu, tādu apstiprinājumu, tad nu, nav vairs ko noliegt. Jā. Ja jau tā esmu pateicis, tad droši vien tā arī bija.